Sveika! Kā nosaka taisnleņķa trīsstūra leņķus, ja kāds leņķis zināms? Zināms, ka visiem taisnleņķa trīsstūriem ir pamata leņķis taisns leņķis, kas ir 90 grādi. Pieņemsim, pirmajam trīsstūrim viens šaurais leņķis būs 25 grādi. Un arī zināms, ka visiem taisnleņķa trīsstūriem šauro leņķu summa ir 90 grādi. Kā var pateikt par šito leņķi? Tas ir 90 grādi mīnus 25 grādi. Jā, tas ir 65 grādi. Labi. Otrajam trīsstūrim šaurais leņķis būs 30 grādi. Un tāpat var to izreikināt, zinot, ka katram taisnleņķa trīsstūrim ir šauro leņķa summa 90 grādi. Un tas būs 60 grādi šim šaurajam leņķim. Trešajam trīsstūrim viens šaurais leņķis varbūt uzzīmē tagad augšējo, lai redzētu, ka tas tā pati darbība būs 45 grādi. 45 grādi. Un to var tāpat izrēķināt, kā iepriekšējos. Tas ir 55 grādi. 90 mīnus 45. - 45 grādi. Pareizi. Tātad tas sanāks trīsstūris, kuram ir vienādi leņķi. Jā. Tātad kas tas būs par trīsstūri? Vienādi leņķi. Vienāda sāna. Vienāds sāna leņķis. Vai tu vari atzīmēt vienādās katetes? Pareizi, tās būs vienādas. Mēs atzīmē ar vienādu pārsvītrojumu. Pieņemsim, šaurais leņķis būs pavisam interesants, 1 grādu liels. Tad cik būs otrs šaurais? 90 grādi mīnus 1 grāds. Tas ir 89 grādi. Šādi. Paldies! Paldies jums!